Tik tiešām svētki ir daudz viet galvaspilsētā un visu dienu. Rīgas centrā, Vērmanas dārzā un Esplanādē visu nedēļu bez maksas varēja baudīt amatieru mākslas teātru izrādes un dažādus koncertus. Vakar bija kārta kapelām. Plašāk stāsts Krišs Kairis. Stundu garumā galvaspilsētas centru pieskandināja ap 60 kapelu no visdažādākajiem Latvijas novadiem. Mūziķu sanākšana dziesmu un deju svētku laikā jau kļūst tradicionāla. Mēs bez dziesmas nevaram dzīvot. Tā ir kopā būšana. Kopā būšana. Viss, tā, prieks. Prieks, jā. Tas... Un satikt citus draugus kapelas. Un šie mums ir otrie, kā laukapelai Lustei otrie dziesmas. Šie mums ir trešie, 13. Gadā, 18. Gadā un šogad, jā. Mums ir trešie dziesmu svētki. Es ceru, ka nebūs pēdējā. Visas kapelas, kas šobrīd ir atbraukušas uz dziesmu svētkiem, ir iedvesmotas, jo visi beidzot arī satiekas, skatavēs. Bet es teiktu, ka kapelām nevajag no vienai, no otras ne iedvesmoties, ne kopēt kaut ko, jo ir tik daudz tautas mūzikas un tik daudz pierakstītās folkloras materiāla, ka pietiks visām kapelām, lai katra būtu atšķirīga un katra ar savu skanējumu. Līdzīgi kā valoda katrā vietā ir atšķirīga, arī pati tradīcija katrā vietā ir atšķirīga, un ļaudis cenšas izcelt savai pusē raksturīgo. Un man šķiet, tas tās kapelas padara tādas īpaši greznas, atšķirīgas, un daudzveidībā jau mēs esam bagāti. Ja mēs visi dziedātu vienu dziesmu un visi dejotu tikai vienīgi dans, balle ātri beigtos. Bet tā mēs varam dziedāt vienu aiz otras, izdejot vēl kādu dancīt, valceru vai polku vai ēlenderu vai kādu susekli. 12 stundu kapelu maratons iet uz beigām, bet kā redzam šeit Vērmanas dārzā cilvēki ir tiešām ļoti daudz un liela daļa no viņiem metušies arī jastros dejas ritmos. Sajūta, ka visi kopā dzied un dejo un baigi. Pašā sirds. Mēs visi jūs paskatījām, paskatījās un domāju, un sākam dejot vienkārši. Mēs stundu laikam nolaidām. Mēs bijām nolaidām. Pie kalpakpienniekļa ģenti atnāca. Jā, man tās spēlē pēdējā kapelā, tāpēc atnācām. Atbalstīt un izdevoties kārtīgi. Arī līdz viņa te dancāja blakus. Arī šodien un rīt dziesmu un deju svētki Rīgas centrā turpinās. Tai skaitā rīt Esplanādē gaidām vokālu ansābļu sadziedāšanās, bet Vērmanas dārzā dziesminieku diena. Krišs Kairis, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.